Pēc 100 amatā aizvadītām dienām sašķobījies Jūrmalas mēra Romualda Ražuka krēsls. Balsojums par jauniem vicemēra amatiem kurortu pilsētas pašvaldībā ievirzījās daudz nopietnākā gultnē. Pašu deputāti izvirzītais reformu variants izrādījās nelikumīgs, bet Ražuka piedāvātais nepatika, tāpēc vairākums domnieku nolēma pieprasīt mēra demisiju. Ražuks atzīst, ka jānotiek brīnumam, lai šī vairākuma iecera neīstenotos, un uzsver, ka Jūrmala zaudē pēdējo cerību uz godīgu politiku. No Jūrmala ziņo Laura Vonda. Piecu deputātu piedāvātās struktūrālās pārmaiņas Jūrmalas domē pašvaldību lietu ministrija izbrāķēja. Veidot atsevišķu domes institūciju, domes valdi, kur uzraudzītu kapitālsabiedrības, ir pretlikumīgi. Par spīti šim atzinumam, idejas autori uzstāja, ka lēmuma projekts jāpieņem. Šis lēmums netiks apstiprināts un ministrija lūks viņu atcelt. Tas ir pateikts skaidri un gaiši. Jūs apzināti pārkāpjat likumu? Lēmuma projekts apstiprināja, saskaņoja gan izpilddirektors, gan juridiskā nodaļa. Līdz ar to nav nekāda pamata domāt, ka šis lēmuma projekts nav likumīgs. Tā kā par amatu un funkciju pārdali neizdevās vienoties, Jūrmalas mērs nolēma sēdi slēgt. Pārmaiņu iniciatori nāca klajā ar plānu B, paziņojot, ka pieprasīs nepiekāpīgā mēra demisiju. Iesniegums šobrīd jau ir iesniegts? Nē, tāds nav iesniegts. Ir tikai melnraksts, ja? Melnraksts. Vēl es nekur neesmu parakstījies katrā ziņā. Bet uzrakstīts ir, ja? Es neesmu parakstījies. Bet uzrakstīts ir? Nezinu, tādu bieži vien varbūt sarakstīt, bet nu, šobrīd es pat tādu neesmu parakstījis. Izrādās, pieprasījums bijis sarūpēts jau laikus un pavisam drīz nonāca uz mēra galda. Ražuks nekādu pārsteigumu neizrādīja. Jau sestdien, kad jautājums par izmaiņām domē tika skatīts pirmo reizi, bijis skaidrs, kas uz ko mērķē. Larisa Loskutova un Gatis Trukšnis uz vicemēra amatiem, Egmonts Krūmiņš un Raimonds Munkvits uz valdi, kas uzrauga kapitālsabiedrības, tā uzskata Ražuks. Tādā veidā daudzus desmitus miljonu vērtie Jūrmalas kapitāla sabiedrību īpašumi. Tas ir Jūrmalas ūdens, siltums, namsaimnieks, Zintaru koncertzāle, slimnīca, pārējās kapitāla sabiedrības nonāk atpakaļ tur, kur viņas bija, pirms Raimonda Munkevica apsietināšanas, un viss turpinās. Savukārt mēra amatu iekārojot Māris Dzenītis, tā runā kuluāros. Pieprasījumu iesniedzēja gan uzsver, kandidāts varētu būt jebkurš no 8 parakstu īpašniekiem. Šajā te komandā ir vairāki, es pat teiktu, jebkurš, kurš būtu cienīgs. Jūs arī? Es jau esmu bijis divas reizes, jūs uzskatāt, ka es nevaru būt mērs trešo reizi. Jauns mērs Jūrmalai varētu būt jau šonedēļ. Reizē ar Ražuka demisiju tiek pieprasīta arī jauna mēra ievēlēšana. Laura Vondiņa uz Graudiņš, Latvijas televīzija.